Re, viss ēters ir te! Atklātā izsolē plānots pārdot Dobeles novadā esošo Lielaucas pili. Tā ir valsts nozīmes arhitektūras piemineklis, taču ir tik sliktā stāvoklī, ka jau pirms 4 gadiem būvniecības valsts kontrolas birojas aizliedzis tajā uzturēties. Pili un vēl vienu ēku pārdod tās īpašnieks Latvijas lauksaimniecības universitāte. Bet vietējie iedzīvotāji ir aizējis, kas pēc izsoles notiks ar vēsturisko pils kompleksu, jo pils parks un tur esošās vēsturiskās būves nav universitātes īpašums. Lielaucas pils pirmsākumu meklējams 17. Gadsimtā, par ko šodien liecina vien vēsturiskas fotogrāfijas. Jaunā pils uzbūvēta 19. Gadsimtā, bet īsi pēc gadsimtu mijas tajā izcēlies ugunsgrēks. Vēlāk pils atjaunot, bet no vēsturiskās pils palikusi tikai viena siena ar palādio tipa logu. 19. Gadsimtā būvētās Lielaucas pils pēdējais muiškungs bija grāfs Pālēns, kuram šeit bija vasaras rezidents. Padomlaikos šeit bijusi skola, bet pēdējos 20 gadus pils īpašnieks ir Latvijas lauksaimniecības universitāte. Ēka gan ir tik sliktā stāvoklī, ka pēdējos gados šeit iekļūt nav iespējams. Pēdējos 10 gadus Latvijas lauksaimniecības universitātē mācību procesam Lielaucas pils nesot bijusi nepieciešama, tāpēc tagad nolemts to pārdot izsolē. Jo ir bojātas konstrukcijas, un šīm konstrukcijām ir vajadzīgs nopietnas remonts. Līdz ar to mums bija jāizvēlās vai ieguldīt lielus līdzekļus, bet par cik viņa nav izmantojama studiju un zinātnes vajadzībām, tad katrā ziņā bija lēmums tāds, ka mēs viņu patreiz esam izsolījuši, un līdz 16. Septembrim ir pieteikšanās uz šo izsoli. Cik man ir zināms, tad pretendenti ir. Izsoles sākuma cena ir 280 tūkstoši eiro. Nosolīt gan varēs tikai pils ēku un kādreizējo ratnīcu, jo ne zeme zem ēkām, ne vēsturiskais pils parks ar 19. Gadsimta ledus pagrabu un ūdens ņemšanas vietu nav universitātes īpašums. Tas pieder valstī. Tas satrauc biedrību Lielaucas attīstībai, kuras vīzija esot visa muižas kompleksa un blakus esošā Lielaucas ezera izveidošana par vienotu turismu objektu, ko viņu prāt visveiksmīgāk varētu īstenot uzņēmums Latvijas valsts meži. Cik apskatījos šos te pārdošanas nosacījumus, tur ir minēts, ka tas ir valsts nozīmes arhitektūras piemineklis un iekšā ir tie kultūras pieminekli, tie ampīri krāsnes. Viņam ir pienākums to saglabāt un uzturēt. Tur ir tikai viens punkts, bet būtībā tās ikvienam pircējam ir lamatiņas, jo ja viņš to tikai tur šādi kā pašreizais īpašnieks tur, viņi šādi var nonākt līdz sodanaudām. Kultūras mantojuma pārvaldē RTV norāda, ka pašais satraukumam nesot pamata, jo vairums no izsolēm esot veiksmīgs, bet jaunajam pils īpašniekam gan visticamāk nākšoties vismaz nomāt arī parka teritoriju. Un tajā mirklī, kad būs zināms, kas uzvarēs, mēs izsniedzam norādījumus un arī minam, ka tur ir parks, kas arī ir saglabājamā vērtība, ka tur nevar izdomāt visu, ko iedomājies. Izsoles rezultāti būšot zināmi 22. Septembrī. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.